pēdējā laikā es aizvien vairāk sāku aizrauties ar literatūru un it sevišķi ar filozofijas literatūru. Un tas varbūt arī ir viens no iemesliem, kāpēc es neveidoju tik daudz sižetus. Un ja es viņus veidoju, tad viņu veidošanā es neiegūdu tik daudz laiku. Un nu, es tiešām filozofijā meklēju risinājumus. Kā kāpināt ražīgumu, kā pareizāk darīt, kā varbūt arī pilnveidot savu darbu. Un Dobeles pilsētas bibliotēkā ir tik tiešām arī nodaļa, kas ir veltīta filozofijai. Tas ir samērā neliels plauktiņš. Nu, man liekas, tur ir kādas grāmatas 20, 30, nezinu. Viņi iespējams tur pārsortē kaut ko, kaut kad jau arī tās visas grāmatas tur nav uz vietas, jo viņas iznomā, tā jau ir bibliotēkas jēga. Un jā, man pēdējā laikā visvairāk patīk grāmata, kur saucas filozofijas problēmas, kur ir sarakstījis Brits Bertrands Russells. Un viņš jau visam beigts. Un to grāmatu viņš sarakstīja 1912. Gadā. Tā kā tai grāmatai ir jau vairāk kā 100 gadi. Bet, nu, protams, tā kopija, kas ir Dobeles bibliotekā, ir tulkojums latviešu valodā, un tas tika izdots 8. Gadā. Jā, un, nu, protams, tā grāmata arī tagad vairs nav pati jaunākā, bet man patīk, es lasu, varu tikai ieteikt, un, nu, tiešām, tiešām, man liekas interesanti, jo es jau agrāk esmu aizrāvies ar filozofiju, jau skolas laikā ģimnāzijā mums bija tāds pulciņš, kas saucās filozofu kafēnīca. Nu, tur es viss stingrākā, tur es nevienu reizi neizlaidu, pat kad citi nenāca, tad es tur gāju. Tas tika organizēts no vienas skolotājas, kura tur piesaistīja studentes, kas studē filozofiju, un viņas tur to taisīja. Tur bija ļoti skaisti, ļoti labi uztaisīts. Un, nu jā, pēc tam arī universitātē es vēl paņēmu sev no studijum generāli. Es jau studēju biznesa informātiku, tā kā man tur nekāda filozofija iztiekšā nebija, bet es varēju studijum generāli paņemt sev klāt kaut ko, ko es gribēju, un es jau paņēmu teorētisko ētiku. Un līdz šai dienai tiešām atmiņā, kā viens no skaistākajākiem priekšmetiem, ko es tur apmeklēju, tiešām ļoti aktīvi lekcijās piedalījos, ja profesors man labi zinājos, tiešām bieži roku cēlu, uz visiem jautājumiem centos sniegt savu atbildi, un, nu, gana bieži neviens cits pat varbūt necelt savu roku, un tur neiegāja iekšā viņa filozofijas pārdomās, un tad viņš bija spiests mani ņemt, bet, nu, jā, ir sevišķu semestra beigām, tas profesors mani vairs negribēja ņemt klāt, ja kāds cits arī vēl ceļu roku. Nu kā normāli skolotāji, kā normāli profesori cenšas vienkārši visu klasi iestaistīt, ne jau tikai vienu cilvēku. Un, nu, šādu grāmatu es nesu lasījis, bet, nu, es nesāku, protams, pie nulas. Daudzi koncepti man ir pazīstami. Man ir pazīstami, un kas man samērā interesanti liekas, ir, ka šo grāmatu ir tulkojis Ivars Ijaps. Man liekas, tas ir tas, kas uz to brīdi ir Eiropas parlamentā, un viņš tagad atkal kandidēs no kustībai par vai Latvijas attīstībai, kaut kur no tā attīstībai par gala viņš tur ir. Jā, un viņš arī ir pats vēl pierakstījis klāt tādu, nu, mazu apkopojumu aizmugurē, un, nu, viņš tā samārā īsti, protams, rakstīja. Un to oriģinālo grāmatu viņš atstāja, bet, nu, jā, viņš tā raksta, lai gan filozofija samazina mūsu drošības izjūtu par to, kādas lietas patiesībā ir,
tomēr tā ievērojumi paplašina zināšanas par to, kādas tās varētu būt. Nu, jā, un šis teikums faktiski lietu aprakstas samērā labi, jo gremdējoties tajā filozofijā uz doto brīdi, es vēl nesu guvis lielus risinājumus savām problēmām. Piemēram, viena problēma ir, ko darīt saistībā ar otro neformālo okupāciju. Es iepriekš to aprakstīju, tas bija viens samērā populārs video priekš maniem standartiem, un, nu, tur izskanēja pamatots jautājums, ko darīt, kā tālāk. Un šis ir ļoti sarežģīts jautājums. Ir ļoti sarežģīts jautājums. Un es cenšos gūt atbildi uz šo jautājumu, lasot tiešām filozofiskas grāmatas. Tagad arī pievērsos divām citām grāmatām iepriekš. Viena bija no zviedru rakstnieka no kaut kā 2001. Gada, kas saucās Netokrātija. Un tad es vēl lasīju vienu Aristoteļa darbu, bet tur bija vairāk dzeja, tas nebija tik ļoti saistīts ar visu šo darbu. Un tad vēl bija tāda grāmata no viena, ne francūža, bet Kvebekā, kas dzīvoja. Nu, Kanādas tai francūžu rajonā, Kvebekā, viņš tur dzīvoja, un viņš bija profesors tur, un viņš rakstīja pa postmoderno stāvokli. Tur bija ļoti modernas domas priekš tā laika, jo tas bija kaut kādos 80. Gados rakstīts. Bet, nu, šis ir tiešām tāds universālāks darbs un arī samērā, jā, nepārāk biezs darbs. Bet, nu jā, tad tas francūzis, piemēram, tas nevis francūzis, tas Kvebekas rakstnieks, viņš tā baigi akadēmiski rakstīja, tiešām ļoti cieša saikne ar akadēmisko aparātu. Daudzi viņa piemēri griezās ap universitāti, ar akadēmisko aparātu, kamēr, nu, šī filozofijas problēma grāmata mani vairāk uzrunājot, te ir daudz klasiskas lietas iekšā, un tā ir vieglāka literatūra. Un, nu, tai Netokrātijas filozofijas grāmatā vairāk ir tiešām runa par pieju informācijai. Un, nu, šeit faktiski arī tai filozofijas problēmu grāmatā, protams, no tāda vēsturiskāka perspektīva, arī pēc lietas būtības daudz tiek filozofēts pa pieejamību informācijai. Un, nu, no vienas puses es gremdējoties filozofijā ļoti skaidri saprotu, ka manā ilgstošā pievēršanās Pirātu partiju kustībai bija pareiza, kad es, Edmunds Gulbis, jau 18 gados iestājoties Pirātu partijā un sākot aizrauties ar visiem tiem klasiskajiem Pirātu partiju ideāliem, esmu rīkojies pareizi, jo, nu, tur klasiskā ideoloģija nosaka, ka vajag vairāk caurskatamību, vajag vairāk atvērtību valsts aparātā, valsts institūcijā. Un daudzas problēmas, kas skar Dobeles novadu saistībā ar korupciju, ir ļoti centrāli būvētas uz to, ka daudz informācija ir slēpta. Manuprāt, arī visādi oligarhu fenomeni ir ļoti, ļoti centrāli būvēt uz to, kad, nu, viņi informāciju nomaskē. Es pat, lasot filozofijas problēmu grāmatu, varu saprast, kāpēc Paškausks mēģina nomaskēt savu patieso ietekmi, savus uzņēmumus, ja? Jo priekš viņa tas ir izdevīgāk. Priekš viņa tas ir pozitīvāk, kad, nu, cilvēki pat tā īsti nezin, kas viņš ir. Ka viņš var slēpt uz kaut kādas lietas bīdīt.
tas ir, nu, priekš viņa faktiski pat uz Lemberga fona ļoti tāds sakarīgs izgājiens, jo, nu, viņš tomēr kaut kā nav uz tiesas solu un tos cietumus no iekšpuses nav vēl redzējis, vismaz cik man zināms, atšķirībā no Aivara Lemberga, tāpēc jo viņš jau tur mazu politisko profilu un mazu publisko profilu. Un tas ir, nu, nu, kaut kā tas ir pierādījies priekš viņa kā labs un ejošs variants, kaut arī viņš šo politiku viennozīmīgi ietekmē. Tagad es atdzirdēju teoriju, ka, piemēram, kāpēc Dobelē nebūvē Lidlu? Tāpēc jo Paškauskim ir izdevīgi, ka nebūvē. Viņam piedara zeme, kur ir Rimī, vēl piedara kaut kādas citas zemes, kur ir komerces platības. Viņš nav ieinteresēts, ka Dobelē tiek celtas vēl vairāk komerces platības, jo kamēr viņš to piedāvājumu var turēt limitētu, tikmēr viņš var iegūt augstākus ieņēmumus no izīrēšanas. Ja ir vairāk citi piedāvājumi komerces platībām, tad uzņēmēji, kas savādāk īrētu no viņa, varētu drīzāk iet kaut kur citur. Tad viņam būtu jāsaskarās ar zemākām kā lai saka, iespējam nopelnīt caur sagrābtajiem īpašumiem, ko viņš sagrābs privatizācijas rezultātā un, jā, mazāk nauda, sliktāks biznes. Priekš kam viņam to vajag? Viņam ir loģiski tomēr turēt savu roku uz āderes un to visu ierobežot. Nu jā, bet tā ir tikai tāda teorija, tur ir protams, dažādas intereses. Un vai tas tā tiešām ir, to ir grūti izzināt, bet jā, tiešām šādas apgaismības sāk aizvien vairāk izcelties, lasot tādus darbus kā filozofijas problēmas, ko var dabūt Dobels pilsētas bibliotekā. Nu jā, paldies, ka klausījāties.